Šoreiz mēs runāsim par izotopiem. Pagājušo reizi mēs uzzīmējam hēlijā atomu mazliet nepareizi. Mēs uzzīmējam to šādi. Divi protoni un apkārt lido divi elektroni. Mēs īstenībā kaut ko aizmirsam. Un tas, ko mēs aizmirsam, ir tas, ka atomā, hēlijā atomā, es pierakstīšu hēlijā, hēlijā atomā vēl iekšā kodolā ir divi neitroni. Divi neitroni. Un ir tā, ka neitroni, viņi neizmaina ne ķīmiskos, ne gandrīz fizikālos īpašības elementiem. Ja? Ja jūs pieliksiet vēl vienu neitronu hēlija kodolam, viņš vēl joprojām būs helijs. Ja jūs paņemsiet nost vienu neitronu no hēlijā, viņš vēl joprojām būs helijs, jo hēlijā heliju ietekmē, nu, tas, ka viņš ir helijs, tas to ietekmē protonu un elektronu skaits, nevis neitronu skaits. Tas, ko ietekmē neitronu skaits, ir hēlija atomu masa. Ir tā, ka elektroni gandrīz neko nesver. Viņu masa ir ļoti, ļoti, ļoti maza. Protams, ja mēs to skatāmies pret protonu un neitronu masu. Un protonu un neitronu masa ir apmēram vienādā. Masa neitronam ir apmēram, ja? Apmēram vienāda kā masa protonam. Un mēs nosauksim šo masu par viennieku. Mēs vienkārši izvēlamies un izdomājam, ka viņam masa būs viennieks. Tādas mērvienības, tie nav kilogrami, bet vienkārši tādas mērvienības, kurus mēs izdomājam. Un tāpēc, ja jūs pieliksiet jaunu neitronu, vēl vienu neitronu kodolam, viņš svērs vairāk. Ja, piemēram, šīs helijas, kuram ir divi protoni iekšā un divi neitroni iekšā, viņš svēr helijas 2, 4, svēr 4, nu mūsu mērvienības. Ja mēs pieliksim vēl vienu neitronu, ja, tad helijas 2, 5 svērs viņa masa būs 5. Ja? Tātad neitroni tikai pieliek atomam masu. Un šitā lieta, ja? Kad jums ir viens un tas pats elements, bet viņš svēr dažādus, nu tas nav grami, bet nu, dažādus svarus, saucas par izotopu. Ja? Vielas izotops ir tā pati viela, kura ir vienkārši vairāk vai mazāk neitronu. Ja? Un šeit, kad es zīmēju helijas 2, 4, tas nozīmē, ka helijam ir divi protoni, divi elektroni. Un tajā pašā laikā viņa masa ir 4. Un masai iekšā ir divi protoni, plus divi neitroni. Ja? Četrinieks vienkārši nosaka, cik daļiņu ir kodolā. Ja jums ir helijs 2, 5, ja, viņš vēl joprojām ir helijs. Viņam iekšā vēl joprojām ir divi protoni un divi elektroni. Bet tagad viņa kodols svēr 5, nevis 4. Tas nozīmē, ka viņam iekšā ir divi protoni, bet tagad trīs neitroni. Un šie elementi ir helija izotopi. Un mūsu dabā ir vienkārši dažādi skaits šo izotopu. Piemēram, helijas 2-4 ir diezgan izplatīts universē, pasaulē. Bet helijas 2-5 nav tik izplatīts, piemēram, uz mūsu Zemes. Un
kad cilvēki zīmēja periodisko tabulu, viņi nezināja, ko pierakstīt pie hēlijā vai pie kāda cita elementa. Viņi zināja, ka viņa numurs ir 2, bet dažreiz ir hēlijs 4, dažreiz ir hēlijs 5, dažreiz ir hēlijs 3. Un viņi paņema kaut kādu vidējo ciparu, vidējo kodola masu un pierakstīja, ka viņam būs hēlijs 4,01, piemēram, vai hēlijs 3,8. Es vienkārši neatceros, kāds īstais cipars šeit ir periodiskajā tabulā, bet jūs paskatieties. Un šīs ir tas vidējā masa. Protams, katram atsevišķam elementam šīs cipars nebūs 3,8. Šīs cipars būs vesels skaitlis. Bet kopumā mēs varam izreikināt vidējo masu, un no tā mēs varam saprast apmēram, cik vidēji ir neitroni helijā atomos. Ja? Tātad galvenais, kas jums ir jāsaprot no šīs te video, ka pirmais cipariņš, šis te augšējais cipars, ja, helijs, augšējais cipars nosaka to, cik jums ir protonu vai elektronu atoma. Un protonu elektronu skaits ir vienāds, tas ir atomu numurs. Un šis te cipariņš nosaka, cik sver kodols. Tas nozīmē, cik atoma ir protonu plus neitronu. Ja, un no šī cipara jūs varat, no šī te otra cipara jūs varat atrast, cik atoma ir neitroni. Jums uzdevums, paņemiet savu elementu, kuru jūs paņemat pagājušo reizi, tur 31. Vai 125. Un paskatieties, cik viņam iekšā ir elektroni, protoni. To jūs jau izdarījat. Un tagad paskatieties, cik iekšā ir neitroni. Ja, padomājiet par to un izreitniet.